Kā jūs to komentētu? Ai, dieniņ, kā man patīk trešdienas. Trešdienas ļoti iespējams patīk arī tev, cienamo klausītāji. Tieši tāpēc, ka Radio Sahari šo tik ir tradīcija. Trešdienās pēc pulksten desmitiem reizēm nežēlīga spēle, reizēm varēja būt trakāka spēle. Bet spēle komentē komentāru un šoreiz drosmīgais, kurš stāsies pretī internetā atrastiem anonīmiem komentāriem, ir cilvēks, kura priekšā ne tikai dāmām, bet arī kungiem bieži vien no apbrīnas pavarās muti. Cilvēks, kurš spēj enerģizēt, uzlādēt. Cilvēks vienkārši degviela. Inters Busos, ladies and gentlemen. Ilgi neesmu bijis. Man liekas, kādu gadu vairāk pat. Sailgojāmies. Bijis SVH ēterā, starp citu. Sailgojāmies. Kas par šo gadu noticis? Kā dzīvo? Viss labi? Baigi labi. Man pirmais noteikti piecim dēls. Šī gada laikā, kamēr es nebiju Rādžiņā. Otrais ir bieži brīnišķīgi dzīves mirkļi, sākot ar arēnas koncertu un daudziem citiem koncertiem. Un dzīvē vispār baigi forši iet. Nu, man ir paveicies šī gada laikā arī satikt foršs cilvēks. Un tā teikt, nezinu, pirmo reizi mūžu arī uz šo redījumu atnākt. O jā. Dzirdējis esmu daudz, klausamies arī talsos un... Man es pirmo reizi nāk ciemot. Bet kad tas bija pirms gada? Mēs tev apdāvinājām ar kaut ko. Tā bija jubilējis. Bet tas bija pusotrs gads. Jā, nu varētu būt. Atpakaļ, jā. Bet, jā, nu var teikt, ka šis redzījums priekš manis ir tā kā no jauna. Jā, tiešām ilgi neesmu bijis. Un dabūsi iekšā. Man liekas, ka Inters pasauli tver ar dēlu acīm. Es tveru vispār. Gara acīm, klausies. Nu, kā tā dzīve ir, tāda viņa ir. Nu. Es skatos vienkārši. Filtrēju. Kas labs, kas slikt okay. Un to sliktu izmet ārā, tas labais man paliek. Nu. Pafiltrēsim kopā tūlīt. Anonīmie komentāri. Internets nežēlīgs. Vai tu pats mēdz lasīt komentārus, ko par tevi rakstā internetā? Šatad man atsūta, šatad es pats izlasu kaut ko. Nu, ir smieklīgi. Brīžiem ir tiešām smieklīgi. Un pārsvarā viņi tāda arī ir. Nu, redzēs. Cik tu smiesi. Nu, rād, es... Nu, rād, šur. Bet galvenais, lai jūs tiešām arī neesat tādi izbijušies man uzdot tos komentārus, tādus, kādi viņi īstenībā ir, vai jūs tur izvēlējāties, nu, interesē šitien to te noteikti nepārkodīs, nu, viņam nebūs ko teikt. Un... Valsts valodas likums mums neļauj šo to teikt. Bet sūts jau drīkst teikt. Jā, bet sūts tu vai neesi. Vai dirsa. To jau drīkst arī teikt, tas jau... Tas nav nekas rupš. Tas nav, nē. Nu, parasti Sanda ir tā, kas šos komentārus nodod mūsu viesēm, un viņa emocionāli pārdzīvo. Nu, tad jau viņa ir atvaļinājumā, līdz ar to. Hei. Ā, tad čaļi izvēlējās. Jā. Turies, draugi. No, tas man piecāties kā. Komentē komentāru. Priekš kam, lai būtu augstāk, kur krist? Zemāk, kur krist. Labi, tātad, pirmais komentārs. Koncerts bija vizuāli pievilcīgs. Pavadījums baudāms. Taču nevienai dziesmai nevarēja saprast vārdus. Nevienai. Arī šļupstēšana starp dziesmām neļāva uztvert, ko grib pateikt. Biju vīlusies. Oh, nu, vainīgs. Tas ir tas, ko es varu teikt. Protams, slikti, ka tas tā ir noticis. Un mēs vienmēr tautai, un vienmēr tikai skatītājam, klausītājam. Šoreiz, jā, varbūt bija cilvēks ar īpašām maņām. Es nespēju kaut ko uztvert, bet jā, mana to airburt arī ir problēmas un iespējams tā šļupstēšana bija tā airburta, neizrunāšana. Tās dziesmas jau nav arī tik fošas nu, un tik viegli uztverams, tā kā es pilnībā piekrītu, ka tas tā arī varētu būt un lai viņi man piedod. Vai piedodiet, lūdzu man. Vai tev mazliet dziļāk sirdī trāp šis, tāpēc, ka dāma ir rakstījusi? Vai jā, tas man arī mazliet tā. Es ceru, ka tas nav par 8. Marta koncertu, bet noteikti, ka tas arī ir par šo te koncertu. Nu jā, nu, ko es varu teikt, piedodiet, jā. Ejam tālāk. Kam tas kretīns vispār interesē? Tieši no. Tieši tā. Labi, čau. Bet tieši tā, nu...
Var neturpināt, tieši tā. Kam viņš interesē? Nu? Jā, sūts tāds. Tieši tā, tu pateici to vārdu. Es las tālu. Bet no kurienes viņš ir iznācis? Vēl pasaka to? Pagaid, šeit ir kompleksais piedāvājums. Es neļaušos dalīt, bija kopā sarakstīts. Tātad, kam tas kretīns vispār interesē? No uzpūtības drīz pārsprāks. Sabiedriskās vietās uzvedas, kā tikko no koka norāpies, un par to vēl jūtas lepns. Kāds pamanīja? Labai! Nu, jā, piekrīt, paldies par komplimentu. Nu, nē, man liekas, ka baigi forši. Priekš manis paši ir baigi forši tā patīkami tā uzvesties, un man patīk, es nezinu. Nu, bet kretīns es esmu, lops es esmu. Nu, kas tur vēl bija? Kā tikai no koka nokāpjas? No koka nokāpjas un vēl lepnas par to. Es esmu zemnieks, lops un ar to lepojos. Oi. Visu taisnību viņš pateica. Jā, zemāk vairs nav, kur kristi, jā. Nu, pagaidi. Bet, kas izņem pārējais komentārs, tad tas dzīvnieku tēma tiek parādās. Ļoti labi. Mani kādreiz salīdzināja mērketi. Jā, nu redzēsim. Nopietni. Nu, te ir vēl varianti, ir vēl varianti. Var salīdzināt ar Donu. Jā, tas kaut... ja salīdzina ar Donu, jā. Okay. Tas gan kaut kā aizkaut sivēns, šitas kā nopērts suns. Galvenais, lai vecinēm patīk. Bet izklausās labāk nekā sivēns, teiksim tā. Aizkaut suns. Nopērts. Nopērts suns, nē, pagaidi. Aizkaut sivēns. Aizkaut sivēns, tas bija kas Dons? Jā. Nu, tas, man liekas, izklausās un sliktāk mazliet. Nekā nopērts suns. Tā kā šajā... Aizkaut sivēns, tas jau ir aizkauts... Nu, tas ir jau tā kā viss. A, nopērts suns, viņu noper, viņš saprot. Tas pat pamācošs brīdis varbūt. Viņš mani noper, es zinu, kā man jārīkojas tālāk. Es tu izdaru visu. Un kas tur vēl bija? Galvenais, lai vecinēm patīk. Pilnīgi pareizi. Viņš pats pieminēja to svarīgāko. Jā. Nu, man svarīgi tiešām ir, lai meitenēm patīk. Čaļiem es varu arī nepatikt. Es neteikšu, ka man ir viena alga. Bet skaidrs ir viens, ka uz mūsu koncertiem pārsvarā nāk meitenes un arī čaļi, kuri ir atnākuši līdz savām meitenēm. Vai tu esi dabūjis kādreiz izjust kādu Džeku gresirdību? Kādreiz mums bija koncerti Saldats Krīvā, Saldu ar grupu kafē, un tad mēs gājām ar apsardzi, jāsaka tā, godīgi, jo priekšā meitenes, es atceros Saldats Krīvā, nu, man liekas, dabūja zilums pilnīgi visas, jo priekšā bija pielikti krēsli lielie, lai viņas nevar tur nokļūt uz skatuves, ja? Un tad viņas tur uz tiem krēsliem krita virsū un čaļi fonā mums rādīja fakucīšus un rādīja šitiem tā te kulakus un visu mēs tā, wow, kā mēs dabūsim tūlīt iekšās. Un gājām ārā un tiešām tie čaļi bija gatavi mūs piekaut. Tas tā bija, nu tagad jo vecāks kļūst, jo mazāk šīs te problēmas, bet nu kādreiz jā, tā arī bija. Izcil, ne? Ķiršu lietas un tad pirms jūra. Ķiršu aci, plūme zem acis dabū. Vai labi, nākamais, tātad šo man mazliet neērti lasīt, bet nu labi. Aiziet, nu. Tuklais estrādes tīģers. Droši vien busuļi marketologi un image makeri ir izvēlējušies šādu šī dziedoņa ceļu šou biznesā. Tieši tā. Naudiņa nāk, ko vēl? Glumš tips. Tieši tā. Bet tā pirmā puse tas bija labi. Tuklais, es teiksim pats arī, teiksim, saku, ja man teiks paprasti talsos, kad atprāst par manas ciemos, kāds foršs galdiņš, es viņam pasaku, es pats ar saviem tukliem, pirkstniem, tukliem rociņām, es uztaisīšu šo te galdu, jā. Pats arī es savām tuklijām rociņām lūk izravēju šo te dobīti. Tā ir taisnība, man arī ir liekais svars, es to neslēpšu un paldies tiem, kur arī ir to ievērojuši un dod man zīmes. Saprot, ka man viņš ir jānomet. Jā. Tā kā nekas traks nav noticis šajā komentārā nekā slikta nav, un naudiņa arī dzīvē noder. Būšu godīgs, var samaksāt rēķinus un visu pārējo. Un ja vēl, nu, aiz šī resnuma, un no tā, ka man viņš ir, var tomēr mazliet īrēju un kafēju maizītē nopelnīt, nu, tas ir labi. Tas man tīk, un baigi forši, jā. Bet, nu, Bet es piedomāju pie ēšanas, un jācer, ka viņš pārdomās.
Viņš norāda uz tādu kā bezmaz sazvērstību, marketologi un image makeri un viss pārējais. Jā, jā, ne, nu, es pat nezinu, nu, kā komentēt. Jā, nu, nē, īpaši resnumu mēs, tā teikt, manu resnumu, tā teikt, nevirzam priekšplānā. Apbrīnojam, sarunu godā. Jā. Nē, nebija tā aizdomājies, bet nē, īpaši nē. It kā nē, jā. Kā saplācās, es vienmēr ir kaut kas uzlikts. Odziņas atvērtas. O, jā, jā. Mēs esam ļoti tuvu finālam pēdējais. Bet uzdodas šī jautājuma, jūs paši esat uz sevi paskatījušies no malas koķēt. Bet tāpēc jau es teicu. Jā, mē, tas jau nav pa mums, jā. Tāpēc jau es tevi teicu, man mazliet nērti ir šo teikt. Ko tu tas domā? Es man vienkārši pēkšņi apnika runā. Lūdzu, sako līdz tam, kas notiek zemgalda. Pēdējais komentārs. Žēl nostīties, kā labs dziedātājs kļūst par klaunu. Reklāmas, lēti šovi, uzmanības trūkums vai finanses problēmas? Es atvainojos. Es nevienā sliktā reklāmā neesmu piedalījies. Nu, viršu reklāmas atvainojos. Viņa sūdīga. Nu, tas radio, audio logo. A, viņš skan vispār SVH. Skan. Jā. Viši! Tu mēs radarīt! Ģeniāls! Teikt, iegājis masās. Nu, pasaka, vai nav... Un teiksim, kāds vēl reklāmas? Nu, kāds vēl reklāmas? Viss kaut kādas reklāmas. Viņš ir foršs. Cik reizes tas neesmu pistola bākā bāzes un tieši tajā brīdī. Jā, tieši! Es saprotu, iespējams... Kamēr tu to pistolu bāzi iekšā, viņš jau nostinēja divas reizes. Nu. Bet kā tu uzzinās par tiem sushi, par tiem kabanus un kas tur vēl ir? Precīzi. Tikai tā. Jā, par tām pekanrieks maizītēm. Vai kas labāks ir izdomās? Kas tur vēl bija? Kas tur vēl bija? Vispār jau kafija. Vai kas tur vēl bija? Uzmanības trūkums. Jā. Šeit. Jā. Vēl? Vēl kas tur bija? Finanses problēmas. Lēti šovi. Es atvainojos. Kādu lēti šovi tur pirmajā kanālā tagad katru piekdienu iet redzījums trio kordi. Jūs viņu nosauksiet pa lētu, tu ieslietiet televizoru piekdienas vakarā, 7. Vakarā. Aizliegtajos kanālos visos. Ārzemēs. Nu, importa. Importa kanālās, nu paskatieties. Nu, es nenosauktu viņus pa lētiem. Nu, tur jau viena lēca noteikti, kas tur no fonā stāvis, to lēdu ceļiem es strādājos. Es zinu, cik tas viss maksā. Saprotiet, un cilvēki iegulda tādu, protams, jā. Manis dēļ iespējams nebija vērts ieguldīt tādu naudu. Un nu, sarunāt tādas rekvizītes un dejotājas. Un sko, kas es tāds esmu? Man nepēc komentāriem vadoties. Ja? Kas es tāds esmu? Dīģets, nu, manis... suns. Jā, un vēl droši vien, ka mērķīt es pats pieminēju. No ko, nav vērts. Jā. Bet cilvēki dara. Viņi kaut kā tic un uzticās. Un tic veiksmēji. Nu, ka tomēr viss beigsies labi. Mm. Jo, nu, es nāku no ģibuļa pagastu un visi jau to zina. Baidās. Bet, nu, uzticās. Sāk ar vien vairāk uzticēties un tā, nu, es pat nezinu. Nu, viss taisnība, viss komentāri, tā bija taisnība. Un turienes jau es nācu, nu, ko teicu. Nu, zvērīgi arī tava izturība. Šo visu spēt noraudzīties ar smaidu. Nu, bet ko raudāt man? Nu, bet ko raudāt? Nu, jā, bet ko raudāt? Nekas slikts jau nav noticis. Nē, raud. Lūdzu. Tikai tā. Paškam. Savas asaras lieta. Priškam. Tāda suddēļ? Mm? Nu, nekas jau tur slikts arī nav. Cilvēkiem, man patīk ir savs viedoklis. Ka viņi, nu, neņem to kopā, nu, jūs saprot, ka nav diletanti. Mm. Viņš pats izsaka savu domu, un tā ir viņa vienīgā doma, iespējams, kur viņš ristē. Vispār. Jā, tā kā baigi foši. Baigi foši. Kāds tā dzīves jāk pateikt, ka interesi tukls nopērts suns. Oi, draugi, tā, un tāda ir ļoti daudz, un tas pats notiek arī politikā, nu, kuri maisa visu to, nu, visu to mūsu sadzīvīti, nu, un visu to, nu, tie daži cilvēki, nu, tā kā mēs, es pilnībā, nu, uzticos vairāk, uzticamies paši sev un neklausamies komentāros, un labāk paši sevi nopeļam, ja, nekā tur klausamies, ko citi runā, tā kā. Bravo, misija. Lai māte un radi pasaka par jums visu, un tie jau var, tie jau drīkst. Mm. Saka, lūdzu, kas tev šobrīd aktuāls, kur mēs tev varēsim sastapt tāds pret tāds un ražot atkal jauns komentārs par to, ko tu dari? Varat noteikti aizbraukt uz Saldu šajā nedēļas nogalē, uz Ikšķilmaliek šajā nedēļas nogalē varat aizbraukt mūsu tur oficiālajā koncertu.
Un visu vasaru mēs kaut kur būsim un varat atbraukt uz Talsiem, arī pie mums ciemos, tur ļoti gleznaina vieta, deviņu pakalnu pilsēta. Un kur te vēl? Varat šodien vēl paspēt X-faktoriem pieteikties, sākās tiešraides un gatavojamies. Un es saprotu, ka tas ir cits mēdījis, bet jebkurā gadījumā. Nu, taču lūdzu. Jauni, mūziķi taču tie paši jau vien būs, kur arī nāks noteikti uz SVH. Un tā, bet dzīve ir paik foršā, paik daudz visādu pagriezienu uz strauju un visādu notikumu. Un tagad man bija baigais atvaļinājums, tas 10 dienas pie Jāņa. Un es atvainojos visiem diētas speciālistiem un tā, baigi piepļukājos, baigi. Sadzēros aliņus, un, bet nebija sīvo neņēma. Stiprais nebija. Bet nu jo, un nākamais rīts, wow, bija biški palicis pāri, un es to viens pats nobeidzu klausies, un tas bija baigi super. Un mano sieviņa pārmet, nu, es ņēju šodien rādu Rīgā, tu atbrauc uz Rīgu, un tur jau cits uzreiz, tu jau redzi. Tajā spogulī tu biji ziemā pieredze sevi redzēt baltu. Nu, kad tu esi balts, un tu atbrauc tāds brūns, foršs, un tā ziemā baigi vasarā var redzēt to atšķirību, ka tu atbrauc uz pilsētu. Un tu man sieviņa saka, redz, kāds foršs nosauļojies esmu šajā nedēļas nogalē. Jā, nu, protams, jā, un saulēši, tā tie aizmigt. Otrā dienā pēc jāņem. Tad baltu roku uz vēl. Tad... Tagad, nē, es lieliski pavadīju brīvdienas, un paldies, paldies, nezinu, kam. Tautai, nācijai, šiem svētkiem. Un Jāņa un Ziemassvētki, un tas ir tas, ko es mīlu un atbalstu. Bet nu jau atkal tā dzeršana jāmet pie malas, un nu jau tikai Jāņos tikai. Pat jaun, man jaunais gads vispār tā riebās, es teikšu tā. Labi, jā, nu tur es vispār, man patīk tur skaidrā pavadīt. Bet es tikai ja, starp citu alkoholu lietošanu negatīvi ietekmē jūsu smadzenes un nervu sistēmu. Paldies, tas nav labi. Nu jā, nu labāk par reklāmām. Labāk dzeriet bez alkoholisko, Kronenburg Blanc. Interes Bosovs, mīļa draugi. Vēl divi ātrie jautājumi no klausītājiem. Dēlu vārdu vai tu vari mums atklāt? Dēlam vārdu Jānīts, kurš, jā, nu jau ir gadu vecs vairāk. Gadu labi. Un... Nosinējām vārdiem. Fāters nosinēja dēlu vārdiem. Guļot. Ļoti labi. Guļot, jā, vai forši. Un vai vēl taps šaus par neko? Vai tas ir jā, jā, mēs, ja kāds grib piedalīties šova filmēšanā, noteikti brauciet uz Īkšķili un brauciet uz Saldu. Mums būs divas filmēšanas dienas aktīvas. Mēs jau e-pastos esam pārsūtījuši ar Kasparu Upeci ir viens otram scenārijs. un mēs baigi strādājam un speciālisti, visu veselu speciālistu komandu strādā pie tā, lai mums atkal izdotos kvalitatīvu raidījumu. Un kvalitatīvas vismaz 10 sērijas, kuras mēs iefilmēsim šajās divās dienās. Tā kā mēs, var teikt, esam atgriezušies ar šīm divām dienām, kuras mums stāv priekšā. Jā, baigi forši. Un, protams, klausieties Radio SVH. Jā, tu nebeidz priecēt, Godvārds, kamēr mēs tas laukam asars, tikmēr laižam gaisā kādu no tavām dziesmām. Kura tev pašam vismazāk rīdz nerviem? Es pat nezinu. Nu, kāda tev ir? Nu, pasaka. Es pateikšu. Praktiski viss. Viss, kas tev ir. Galaid, bet man neviena nav apnikusi. Visu spēlējam končos un katru reizi viņi skan pa svaigot. Abonementu orķestru smāk nospēlēt tā, ka mēs katru reizi nopietni. Tas koncīts mums ir kā pilnīgi kaut kas cits. Ne tas, kas bija, teiksim, iepriekšējais. Pat dienu iepriekš, kas ir bijis. Tā kā, vai forši? Tā kā gaidam. Jā. Pasties, kas pa debesīm! Šitas ir labs gabals tev! Interes Bosovs, paldies tev, liels kā atnāc! Nā, par ko, paldies par komentāriem. Komentējam, dzīvojam līdzi. Debesīs vakarā uzredzi! Atā! Atā! Gaisu riņā! Kā jūs to komentētu?